Darba ražīgums ir darba procesā radītās pievienotās vērtības apjoms laika vienībā. Latvijā darba ražīgums ir tikai 47% no vidējā Eiropas Savienības līmeņa. Tādēļ arī algas mūsu valstī ir zemākas nekā vidēji Eiropā. Darba ražīgumu iespējams celt ieviešot modernas tehnoloģijas, kas ļauj palielināt produktivitāti. Tāpat darba ražīgumu var celt ražojot preces ar lielāku pievienoto vērtību. Jo lielāka pievienotā vērtība tiek saražota, jo vairāk līdzekļu tiek iegūts, ko sadalīt starp uzņēmumu, darbiniekiem un valsti. Līdz ar to iespējams palielināt arī atalgojumu. Traknējos gados algas auga ievērojami ātrāk par darba ražīgumu, taču tā nevar ilgi turpināties. Pieaug preces cena, uzņēmums nevar konkurēt un bankrotē. Lai atalgojuma pieaugums būtu pamatots un noturīgs, tam jābūt vienlaicīgam ar darba ražīguma pieaugumu.